Bir spazio usato che a questa è un po' corrosa da sto brusinato calmare con un letto di voglia. Ne tec? Ah, trebuie să avem un tec. Bă, ne-am pretin, ia? No ja, tagad, kad tu tur pakāpsies, tad es tev to padošu, ka tu būs. Jeb es arī varbūt pats varu viņu kaut kā. Gredzināšana notiks uz zemes, tāpēc, ka mēs gribam izdarīt diezgan precīzus mērījumus. Un, nu, līgzdā viņi var nesanākt tik precīzi. Tā kā tagad svarīgākais darbs ir nodarīts, upēni ir tikuši līdz zemē pilnīgi sveiki un veseli. Tagad kādu brīdi te nekas interesants nenotiks, līdz mēs atkal viņus vilksim augšā. Tā. Tā, šito mēs varētu salikt. Nu, es domāju, ka diez vai viņi te augšā mums vairāk nodarīs. Nu, es arī tā domāju.